Bet, ja lietots alkohols un jādodas ceļā, iedzērušais nereti izvēlas pārvietoties ar elektroskreiriteni. Diemžēl bieži šādā izvēle ir traģiskas sekas. Tie ir viegli pieejami, taču grūti kontrolējami. Satiksmes ministrijā pauž, ka pienācis laiks to mainīt un cer, ka jau šovasar to izmantošanā lielāka atbildība būs to īpašniekiem un arī vadītājiem. Stāsta Dāvis Freidenfelds. Dzērāju šoferu statistikā jau atsevišķu vietiņu izpelnījušies tie, kas kunga prātā kāpj uz elektroskreiriteņiem. Pērn ar tiem braucot rēbumā cietuši 100 cilvēki. Arī slimnīca ziņojuši satiksmes ministrijai, ka uz skūtriem guto traumu ir daudz, tostarp bērnu vidū, kas ar tiem uz ietvēm izklaidējis. Šodien ceļu satiksmes drošības padomes sēdē izskanēja vairākas versijas, kā skreiriteņus ierobežot: transporta līdzekļu reģistrācija, valsts numurzīmes, odsta polises un braukšanas ierobežojumi atsevišķās vietās. Ceļu satiksmes drošības direkcijā pauž, ka stingriem regulējumiem varētu piekrist pat elektroskreiritiņu nomas uzņēmumi. Primārs tomēr ir attieksme pret satiksmi un vai mēs patiesi vēlamies drošību. Un par to mums katram būtu jāsaprot. Es skatu, ka obligāti šie iznomātāji pretotos, jo viņi arī ir ieinteresēti drošībā, jo nevienam nevajag negadījums, vēl jau vairāk, ja tas ir tavu biznesa sastāvdaļa. To, ka kaut kas jādara, saka arī satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Bet ko tieši, pagaidām vēl nezinu. Paši redzam, mētājās šie skreiriteņi visur, arī šie nomātie, ja, tika, bez tādas kārtības. Un arī, nu, ko mēs esam saņēmuši no bērnu slimnīcas puses, aicinājumu sakārtot normatīvo regulējumu, jo viņi norāda, nu, ka aizvien vairāk cieš arī bērni. Risinājumiem jārodas jau šogad. Nākamo mēnešu laikā par regulējumiem cer vienoties satiksmes ministrs. Tam regulējumam bija jau jābūt, kā saka, vakar, ja tad steigt pāris mēneši sanāk kopā visiem iesaistītajiem un saprast, nu, lai visu kopīgās intereses būtu iekļauts, lai būtu kompromiss un arī beigās būtu pats galvenais cilvēku mobilitāte iespējam pilsētā, jo pats par sevi šis pārvietošanās veids jau nav slikts, viņš ir ērts, viņš ir steigt viegli lietojams katram, ja, bet nu kaut kādam regulējumam jābūt. Šovasar pieprasījums pēc elektroskreiritiņiem visticamāk būs vēl lielāks nekā iepriekšējos gados, saka satiksmes eksperti. Viņi norāda, ka Rīgā visas vasaras garumā plānoti plaši būvdarbi, kas nozīmē, ka cilvēki meklēs mazākus, ātrākus transporta līdzekļus, ar kuriem no sastrāgumiem varētu izvairīties. Dāvids Frenefelds, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.